Re, viss ēters ir te! Plānus turpmākajās dienās doties uz tirgu vai kādu citu galamērķi kritiski izvērtēt aicina Rīgas domes vadība. Rīt un parīt galvaspilsētā gaidām atkal un sasalstošs lietus. Tas nozīmē, ka ceļi būs ļoti slideni. Lai gan pilsēta plāno kaisīt ietves un ielas, kur var veidoties melnais ledus un arī gatavo ūdens atsūknēšanas tehniku, lai izmantot to vietās, kur veidojas lielas peļķes, tomēr ik viens tiek aicināts bez īpašas vajadzības nedoties ārpus mājas. Un it īpaši šis aicinājums attiecas uz gados vecākiem cilvēkiem. Stipra atkal gaidām gandrīz visā valstī, tāpēc arī Latvijas valsts ceļi aicina autobraucējus būt ļoti uzmanīgiem, jo, piemēram, Grants ceļi var pārklāties ar slidenu ledus kārtu, kas pārvietošanos patiem padarīs bīstamu.